Heisā, heisā, esam atpakaļ pie manas mājas būvniecības, teiksim tā. Te mēs esam sarakuši tos kabeļus iekšā. Ātri uzmetīsim aci, kur ceļš pa labi aiziet, tur starp kokiem. Tas tā, tur, man liekas, ka ir arī tā elektrības kaste šiten. Jā, bet šis jau ir kādas 2 nedēļas vēlāk. Te mēs rokam ciet beidzot to grāvi, kur ir tā drenāža caurule iekšā. Un labajā pusē, tur, kur sastumts, tas tumšais, tur jau ir sabērts, jau savests kaut kāda daļa melnzemi. Un jā, aptuveni tur no kreisās puses redzēsim, cik mums tālu ir jāved. Jā, tur kur stumj to zemi iekšā, uz turieni būs jāved arī vēl melnzem. Tur tāds diezgan zems būs pa zemu. Man tur nepatīkās, tāpēc jāpieved zemi klāt. Uz šejieni, no šejienes pie mazā dīķīša, te jau ir sākts kaut kas darīt. Šitās abas čupas tiks aizvestas uz turieni, te kādi 100 kvadrātmetri ir. Tad tas traktorists tur ar 2 traktoriem arī cīnījās. Jā, un tad līdzināšana vēl. Tas jau vēlāk. Tad mēs apskatīsimies, jā, kā mēs raksim iekšā arī kanalizāciju šodien. Tāds plāniņš. Jāved uz māju. Rokam kanalizācijas vietu. Svarīgi, lai zemējumā neierautu. Tāpēc es te laktēju. Baigi garais īstenībā viņš. Domāju, ka īsāks. Jāliek iekšā. Bundulis. Nu, gan arī ir. Vēl drusku smilti un drusku. Te laikam jāšķūrē vienkārši ciet to mālu. Tā jau būs labi. Viss ok, cerams būs.
Tā, nu kas te mums beidzot ar to elektrību darās? Divreiz jau es slēdzis, bet nekā. Skaitītājs it kā ir ielikts, tagad piegādātājs arī ir. Pamēģināsim pastīties. Drošinātāju ieslēgsim. Tā, drošinātājs ir, skaitītājs ir. Aiziet. Tā. Pamēģināsim. Pirmā elektrības pieslēgums. No, 3 un 4. Aiziet. Mājā elektrība. Superīgi. Šodien svētki būs. Autai 100, jā? Mans, jā. Tā, ūdens vats būs ierakts drīzumā. Šitien būs mums laikam dārziņš. Jāsazīmē, kur viņš atrodas īsti. Kaut kā, lai var atrast pēc tam. Tiek ar maliņu tā. Šitien. Tā ar 100 metriem nepietikās, tāpēc re, kur viens savienojums. Tur drusku pietrūk kā 10 metri. Tāds līkumiņš un tur dzelteno trubu jāierok, lai iet apakšu taciņai. Tāda bruģa taciņa būs. Te tiltiņš, taciņa un tad uz māju. Te apakšu jāpalaiž truba, lai kaut kādus vadus pēc tam varētu izvilkt. Lai nebūtu jārok viss pa jaunu. Pēc tam vēl jāved Melnzeme drusku tur augšā kalniņā. Bet šitien principā ir savests, te tikai jāizrok ciet krančē. Tā. Nu, ja līdz šim tev patīk video, nospied patīk, varbūt arī apdomā iespēju abonēt kanālu. Jā, tā arī droši vien palīdzēs algoritmam parādīt mūsu saturu plašākai auditorijai. Ja tev kādi jautājumi vai viedoklis, droši atstāj zem video. Atbalsts, protams, tiks novērtēts. Paldies, viņš. Vakarā kaimiņš bija ar traktoru uzkultivēja normāli, tad tā visu. Tagad vajadzētu sēt zālā iekšā. Un pēc tam ar vēl vienu aparātu pāriet pāri un tad lai viņš sasējās smuki. Tas varētu būt forši. Protams, visādi kociņi. Un tādas lietas, akmeņi, tas viss jālas nost, saknes, par cik tā Melnzeme no vietas, kur mežs bijis, zemes Melnzemes čupā, ir visādas. Viss kaut kādi zari un saknes. Bet tā ir līdzenāks, viss tāds foršāks, laidenāks. Šodien bija vispār citi plāni paredzēti. Domāju šito maliņu taisīt. Tur krāsot un zāģēt.
Bet laikam nesanāks. Jo jāiesai tas zālais un pirms tam ir jānolasa tur akmeņi un tas viss saknes. Šitajā pusē mazāk. Tur laikam vairāk ir. Nu, tā diena aizies droši vien. Grābeklis, mareinis. Aiziet. Kur es te drusku aplasīju zarus. Kur viena čupa ir. Kur vēl viena čupa. Tad tur pie koka vēl ir. Kur šitie akmeņi. Kā jāsāk sēt ir zālais. Izskatās, ka uz lietu taisās. Tāds tumšs apmācies. Jāmēģina paspēt. Viens maiss ir, vēl 3 palikuši. 30 līdz 60 kvadrātmetri. Te vakar sasēja zāli. Kaimiņš tagad brauc bišķiņu viņu aiztaisīja ciet. Bejas lietas sāk līt. Nezinu, vai paspēs vai nepaspēs. Izstās diezgan traki. Nepagaina 10 minūtes. Mums jau atkal saulīte spīd. Tā. Tagad jāgaida, kad zāle sauks. Šitie kankāļi visi izšķīdīs lietu. Tad tāds plakans būs, viss tāds līdzens. Tā kaut kā. Iespējams, ka drusku pa maz tās sēklas bija, bet gan jau izaugs kaut kāda zālīte. Akmeņi būs atkal jālas ārā, bet nu jau mazāk. Zāri visādi saknes. Lielums jau ir nolasīts.